ģimeni kopā. Brauksim ar vecākiem. Un būs salavecs, būs dāvans, būs eglīti. Tādā ziņā. Nekas jauns īstenībā. Katru gadu tā vienmēr bijis. Ziemassvētki, jaunais gads. Pa jauno gadu atkal ir tā, ka jauno gadu pārsvarā draugiem. Kaut kur aizbraucam uz kādu pirti vai uz viesnomu kādu, un tad tā jautra atpūšanās ārā, pa sniegu, ceries uz kalnu braucam. Tā jautri. Ziemassvētkus es plānoju pavadīt savā dzimtā pilsētā Rūjēnā kopā ar ģimeni. Kā jau katru gadu, svētku vakariņas un dāvana. Un jauno gadu visticamāk arī pavadīšu Rūjēnā kopā ar draugiem. Sagaidīšu stalotu, tagad redzēs, kur tālāk. Ziemassvētkus parasti sagaidu. Brauc uz mājām, kad sabrauc visa ģimene, kas visi izklīduši sabrauc kopā un sagaidu Ziemassvētkus, apdāvana viens un otru un viss. Tā jaunajā gadsvētku kaut vai sagaidīšana mājā 12 pēc 12, tad brauc vai nu pie draugiem vai pie komandas biedriem. I'm going with Arturas family in Vilnius, so I'm going to be spending the Christmas there. Actually, New Year's Eve is my birthday, so New Year's I'll be in Vilnius again with Arturas. Unfortunately, I can't make it home, so I'll be with his family. Well, I'm planning to spend with my family because I don't get to spend my Christmas very often with them, and Devian will come with me, so I think I'm just going to spend with my family. Well, I haven't planned, but we probably go somewhere far for New Year's, just have fun and just get ready for the second half of the season. For Christmas I go home to Slovenia and I will be with my friends and with my family. For New Year I go with Valeka and with Davis to Vilnius or somewhere, I don't know, to have fun and stuff. Ziemassvētkus es parasti pavadu ģimenes lokā mājās ar vecākiem, brāļiem. Un jauno gadu parasti ar draugiem kaut kur eju ārā tusēt, nosvinu tā kārtīgi. Ziemassvētkus es svinu kopā ar ģimeni pie svētku galda. Jauno gadu es kopā sagaidu ar draugiem, eju uz uguņošanu. Ziemassvētkus plānoju pavadīt kopā ar savu ģimeni kā katru gadu, sēžot pie eglītes un izglot dāvanas un skaitot dzejolīšu. Jaunajā gadā es vēl neesmu izlēmis, ko es darīšu, bet noteikti es būšu kopā ar maniem draugiem. Ziemassvētkus noteikti sagaidīšu kopā ar ģimeni, jo tie ir klusi svētki, ģimenes svētki. Jaunais gads, kā jau katru gadu, tiek svinēts kopā ar draugiem. Es domāju, ka šis nebūs izņēmums. Pagaidām vēl neesam neko konkrētu norunājuši, nekādu vietu, laiku. Tad domāju, ka parasti tas notiks pēdējās dienās. Visi būsim kopā, un tas pats galvenais. Pirmais gribētu novēlēt priecīgu Ziemassvētku, laimīgu jauno gadu. Un nāk tikpat kuplā skaitā spēlēm kā līdz šim, īstenībā varbūt vēl vairāk. Un atbalstīt Valmieras komandu līdz spēles beigām. Gribu novēlēt laimīgu jauno gadu, priecīgu Ziemassvētkus. Un tikpat kuplā skaitā nāk uz spēlēm. Un vēl vairāk. Jaunajā gadā gribētu novēlēt līdzjutējiem, vai nākt vēl kuplākā skaitā, vai tieši tas atbalstītāju fanu klubs būtu lielāks. Jo liela daļa skatītāju tikai, kas nāk skatīties, bet tie fani ir tie, kas nāk un atbalsta. I mean, just more wins. Just continue to win and have the fans continue to support us and just keep working hard. Just continue progressing as a team and continue to try to win games. Well, I wish they stayed the same way, supportive to us, and just come to the games and just cheer us on. And I hope we can bring on more wins. Continue to be great fans and thanks for the support. Visiem līdzjutējiem novēlu nākt uz spēlēm un bļaut un atbalstīt BK Valmiera komandu, lai mums vairāk uzvaras un lai sezonas beigās viss izdotos labāk. Es novēlu, lai turpina mūsu spēles apmeklēt un nāk un atbalsta mūsu Valmieru, BK Valmieru. Visiem BK Valmieras atbalstītājiem novēlu laimīgu un priecīgu jauno gadu un sirsnīgus Ziemassvētkus. Pirmām kārtām jau veselību, lai ir spēks nākt uz mūsu spēlēm, atbalstīt mūs un vairāk uzvaru.